Es esmu sveicināts sporta sensu skatītāji. Šobrīd atvaramies Daugavpilī, kur Optibet hokeja līgas regulārā čempionāta spēlē Daugavpils Dinaburga vienība. Savā laukumā uzņems hokeja skola Rīga jaunos hokejus. Un te bīstams prezes uz Klemka Ripu. Klemka piespēlē te Vītoliņam un Laviņš Vārti! Nu jau pirmajās 29 sekundēs Mārtiņš Laviņš gūst vārtus. Traucās uz priekšu šobrīd Rīga. Mēģiens garām vārtiem, nu drusiņi tādu pusmetru garām. Bīstams rikošets bija. Azarevičs šeit meta un te no Asalēņa. Daugavpils šobrīd ļoti aktīvi uzbrūk. Slidos pats te. No man pretinieku līdz galam iet Prohorenkovs. Izklupienā pat centās. Tiek fiksēta Rīpa. Lešaus uz Rīpu, te piespēlē pečuram metiens virsū vārtsargam. Un te būrs pie vārtiem izdodās tomēr raidīt Rīpu ārpus zonas. Vienas vārtiem, un neantās būs metiens. Pāri vārtiem Jevdokīmovs raida Rīpu, nu bija tukši vārti, varēja šeit izlīdzināt rezultātu. Un uzbrukums jau Rīgas komandas izpildījumā. Bīstams metiens te atkārtot, te Vītoliņam bija teicama iespēja. Un drīz tik gūti vārti, nomainot vārtsargu pret sastāvu laukuma spēlētāju. Laviņš. Labi piespēles šeit Klemkam, un Klemka viens pats pie vārtiem, nu neizdodās viņam te pārspēt Dončenko. Sastāvs nav piekās laukuma spēlētājs, es atvienot. Pečurvīčs ir par Rīpus uz augstu gaisā, būs metiens vārti, teicami Pečura, notver Rīpu ar roku. Un rezultāts kļūst 1-1 uz turnīru tablo. Rauta tiesnešiem, bet vien četratā aizstāvās te Rīga, metiens, atver šo metienu Lazdiņš, bet nu turpinās, nē, tomēr izlaiž ārpus zonas, te uz ledus guļ Rīgas komandas 21. numurs, atspēlē Rīgu Zalanovs, Zalans te pazaudē uzreiz īrīt zonā. Uzreiz te uzmetiens uz vārtiem, bīstami, skatāmies, nu neizdodās šeit. Gūt vārtus Igoram Mihaļevam. Tomēr vairākumā kā nekā spēlē Daugavpils komanda. Sarapuļcevs. Atspēlē Bībānam. Sarapuļcevs. Metiens. Labs metiens. Nu, te Lazdiņš teicam spēlē. Klemka. Klemka vienmēr pie Rīpas. Šeit piespēlē Vītoļa un teicams metiens vārti. 2-1. Rīga izvirzās vadībā. Fantastisks Raimonda Mikas Vītoliņa metiens. Alēdzāns pārtver Rīpu, dodās uz vārtiem, tur ļoti labi un vārti! Teicam, šeit nospēlē Alēdzāns, panākot nešķirt, 2-2. Uzņēma Sarapuļcevam šo visai augsto piesēm, Mihaļevs, Sarapuļcevs, vārti! Nu, fantastiski saspēle, teicam, piespēle Mihaļevu izpildījumā. Nu, un Daugavpils komanda pirmo reizi šajā spēlē izvirzās vadībā. Un te izgājiens viens pret viens, Sarapuļcevs jau. Un Laviņš te čirka patraucēja Sarapuļcevam. Metiens, nu tieši trāpa krūtīši šeit Zalāns pretiniekam. Te Ozoliņš nespēja kaut ko sadalīt ar Alēdzānu. Abu hokejisti apmainās laipnībām. Labā ātrumā, labi tīslo vienam otram cauri. Labs te varēja būt metiens, bet nobluķēja šo Odasa raidījumu. Te Andersons, labs metiens, un šoreiz virsū. Skatīsimies, kas būs vai atkārtot metienu izdarīs Rīga. Nē, tomēr neizdodās. Aizsargam metiens. Un vārti! Dārgi maksāja šis mazākums Rīgai. Nonāk tā iedzinējos ar diviem vārtiem. Individuāli spēlē trāpa arī pečuram. Un te vārti priekšā labi. Acī mēģināja Rīpu pielibot Vītoliņš. Nu, notver šo Rīpu Dončenko. Un te labi, te 2 minūtes, protams, tā nedrīkst darīt, Sarapuļcevs te nokrīt un mēģina, nu šādi nevar darīt. Tāds diezgan rūpš pārkāpums. Un atskan sirēna, kas vēst par to, ka noslēdzies mačs, Optibet hokeja līgas regulārā čempionāta spēle, starp Daugavpils Dinaburga un hokeja skola Rīga. Ar rezultātu 4-2. Uzvaru svin Daugavpils, svin pirmo uzvaru šajā sezonā.